Esiet sveicināti autovadītāji un arī tie, kas automašīnā ir ērti iekārtojušies kā pasažieri. Kā redzat, ziema turpinās un tas nozīmē, ka ar vienu ir vērts atkārtot drošus braukšanas pamat principus ziemas apstākļos. Ir arī citas nianses, protams, par kurām nedrīkst aizmirst. Par tām arī mūsu raidījumā. Apskatīsim, kādas ir piespēdzēšanās iespējas autobusos, jo, ja tā ir pašsaprotama prakse automašīnās, tad autobuss jau vien tāds pats transporta līdzeklis vien ir, kā arī šajā laikā, kad aizvien vairāk sniega un putina, aktuāls paliek jautājums par nenotīrītajiem automašīnu un smago transporta līdzekļu jumtiem. Ar to arī sāksim! Bieži satiksmē ir novērojams, ka autovadītāji ir slinki un brauc ar visu kupenu uz savu auto jumta. Nu, ko var teikt? Vieglo transporta līdzekli nemaz nav tik grūti notīrīt. Tas tiešām ir tikai slinkuma jautājums. Taču kā ir ar smagajiem transporta līdzekļiem? To jumtus taču nemaz nav tik viegli aizsniegt. Taču tā nav nekāda atruna, jo braucot ar nenotīrītu sniegu un ledu, tiek apdraudēti pārējie satiksmes dalībnieki. Nu, iedomājieties, jūs braucat pa šosaju ar ātrumu 90 km/h un jums priekšējā stiklā ielido tāds ledus gabals. Tas ir tiešām var radīt bīstamu situāciju. Tāpēc par to, kā tiek tīrīti smago transporta līdzekļu jumti mūsu nākamajā sižetā. Ja nakts laikā ir sasnidzis, tad no rītiem, kad jāsteidz uz darbu vai citās ikdienas gaitās, daudziem nemaz nav prātā doma speciāli daļ tā celties sagrāk, lai tikai notīrītu savu automašīnu. Bet bez tā iztikt nevar. Un tad nu ir jāizvēlas, vai dažas minūtes agrāk pamosties vai kavēt darbu. Tāpēc daudzi vien tikai noslauka sniega no priekšējā vējstikla, sānu logiem un spoguļiem, sēžas auto iekšā un brauc. Bet viss tas, kas palicis uz jumta, to aizpūš vējš un tieši aizmugurēja braucošajiem acu priekšā. Līdz ar to pasliktinās ceļa redzamība. Vēl sliktāk, ja ilgu laiku netīrītais sniegs no jumta pēc atkušņa un kārtējā sala pārvēršas ledū. Autoskolas instruktors Lauris Starikovs ir novērojis, ka grēko ne tikai vieglo auto, bet arī kravas auto vadītāji. Nu, jāsaka, diezgan... Švaki, ja, švaki ir ar to tīrīšanu. Protams, daba mūs mīl, ziema ir ziema, protams, sniegi krīt, daudz viņi krīt. Nu, trakākais ir tas, kad, ir īpaši, ja mēs runājam par kravas automašīnām, tad trakākais ir tas, kad uz tiem jumtiem, ir īpaši tenti jumtiem, ja, tad sasēžās šis sniegs, ja ir bijis atkusnis, tad viņš iesalst, ja, un izveidojās tie saucamie ledus gabali. Nu, un, protams, pie braukšanas, ja vadītājs arī šo jumtu nav notīrījis, tad gaisa ietekmē, nu, tad respektīvi tiek tie ledus gabali rauti no jumta, kas jau apdraud tātad pārējos ceļa satiksmes dalībnieks. Tas var būt gan gājēji, tie var būt tie paši citi autovadītāji, ja, un tad tie ledus gabali krīt zemē. Nu, sekas, protams, var būt arī letālas, bet mēs cenšamies un darām visu iespējamo, lai tā nebūtu, tāpēc jumti ir jātīra. Protams, tie tiek saskādāti automobīļi, tiek izsisti priekšējie logi, tiek sabuktēti jumti, kapoti. Lai uzlabotu drošību uz ceļa, tad nu arī paši devāmies palīgā instruktoram Laurim, kurš parādīja, kā notiek kravas automašīnas tīrīšanas process. Vāps, tu man pados vāps, tas uzkāps pirmais, ja? Jā. Nu, mēģināt atdalst. Tā es varēšu. Prātīgi. Nu, reku. Tas darbs nav viegls, ja, kad, protams, ne katrs vadītājs arī to var izdarīt, bet par to, ja, tā tad ir jāmēģinā domāt. Nu, mēģinā, varbūt tās. Tagad mēs tev mainīsimies, es paiešu šito pusi, un ej, un tad tu var mēģināt patīrīt, jā. Nu, jā, ja mašīnai to sniegu var notirīt vienkārši, tad, kā mēs redzam, smagajiem transporta līdzekļiem šis process ir daudz grūtāks, laika ietilpīgāks un arī mazliet bailīgs. Ja
ir speciāli aparāti, kur pabrauc smagais tā apakšā. Nu, jā, nu ir tādas tā kā stalažas lielas, nu, ko jau tīri stacionāri izbūvētas. Tas ir gan stāvlaukumos, ir gan uzņēmuma teritorijās ir. Un tad attiecīgi tātad virs tām stalažām, ja viņas ir vairāk kā 4 metri augsts, un tad viņiem ir tāds uz leju pārvietojums. Travers, kuram klāt ir gumija, un tad vadītājam tātad pieregulējot šo augstumu, viņš pabrauc apakšā zem viņa un braucot virzie kustības virzienā uz priekšu, tad no priekša viņš tā gumija, jā, uzguļās, uzspiežās virsū, nu tā kā lāpsa, un vienkārši to jumtu noslauk, un viss nokrīt, jā. Un viss nokrīt. Jā. Un cik bieži jūs runāk kāpt uz mašīnas un tīrīt, protams, atkarīgs no laikapstākļiem. Jā, tas ir atkarīgs no laikapstākļiem, nu šo ziemu mūsu mīl, vien dienu sniegu, vien dienu atkūst, vien dienu salst. Nu, tas ir tas pats smagākais laiks tieši tajā brīdī. Ja tas ir, piemēram, ir tā, ka citreiz stāvot uzkrīt viegls sniedziņš, nu, parasti jau ir tā, ka mēs ar te pat teritorijā braucot, jau kā sākam to kustību, kā ātrums jau pieaug jau virs 20, tā jau, attiecīgi, viņš jau to vieglo sniegu daļu nopūš nost. Bīstamākais ir tieši tie izveidojušies ledus gabali. Runājot tātad par šiem ledus gabaliem, ja nu viņi nav notīrīti un viņi atdalās. Bet praksē es esmu ievērojis arī to, ka vieglās automašīnas nu, cenšās ļoti tuvu braukt arī šīm kravas automašīnām. Un ja mēs braucam ar vieglo automašīnu, tad mums ir jācenšās ieturēt krietni lielāku distanci. It īpaši, ja mēs redzam arī to, ka no viņa jumta kaut kas jau pa gabaliem sāk atdalīties. Nu, tas ir viens, tas jau arī ir tas, kā mēs varam sevi pasargāt. Protams, mēs nevarēsim sevi pasargāt, ja tas notiek tieši izmainoties vienam otram pretīm. Ja, nu, tad ir grūtāk, bet par distancīti ir jādomā, jo īstenībā distance ir ļoti liela nozīme arī pie šādām situācijām. Jā, laikapstākļi tiešām mūs nelpina. Labs darbs, kas padarīts. Bet vēl kāda piebilde. Kā informēja valsts policijā, šobrīd likumā nav īsti atrunāts, ka braucot ar nenotīrītu automašīnu, par to būtu jāpiemēro sots. Taču policijai ir tiesības aizrādīt. Un ja kāda nelaime dēļ tā notiek, autovadītājam ir jāuzņemas atbildība. Kā jūs kā policija skatāties uz šiem netīrītajiem automobīļiem, tai skaitā smagajiem automobīļiem, kāda ir jūs kā policijas nostāja? Nu, viennozīmīgi tā nostāja ir tāda, ka nu, mēs rēķinamies, kad nenotīrīts saulēcīgi transporta līdzeklis var kādā brīdī radīt tādas nelaimīgas situācijas, un nu, vai tas būtu, kā mēs viņu uzskatām, vai ar transportam kādam nodarīt zaudējumus citam, un sliktākajā gadījumā pat cilvēkam var izdarīt. Tā kā skatāmies, protams, uz to ļoti nopietni un vērtējam, un jebkurā gadījumā aicinam savus darbiniekus, atgādinam, kad komunicējot ar satiksmes dalībniekiem, noteikti arī atgādina vadītājiem. Protams, jāskatā, neesam tendēti sodīt, mēs šobrīd tas nav mūsu mērķis, mēs esam tendēti runāt un atgādināt, ka tas ir pašu labā ir vajadzīgs un izdarīt to. Šobrīd mūsu ceļa satiksmes noteikumos, nu, protams, nav konkrētas normas, kurai uzliek pa pienākumu un pasaka konkrēti, ka jānotīra sniegs pirms izbraukšanas un tā laikā ledus jānotīra. Protams, ir ietverts vispārīgas normas, kuras uzliek vadītājiem pa pienākumu pirms izbraukšanas un arī satiksmes laikā pārliecināties, vai tas transporta līdzeklis ir atbilstošs satiksmei un arī attiecīgi ir savus pienākumus, kas ir jāizdara. Un policija arī no tā skatās. Pa juridiskām sekām, nu, jāskatā. Tas nav tik nevainīgi, ja radīsies tāda situācija, pilnīgi noteikti policija vērtēs arī to visu no sava skatu punkta, arī no ceļu satiksmes drošības viedokļa un piemēros atbilstošas normas, ja būs saskatījis. Mūsdienās laikam jāsaka tā, ka cilvēki ir steidzīgi, nu, tas pats saistībā ar tiem aizsalušiem logiem, ko mēs bieži atgādinām. Nu, cilvēki steidzas, grib ātrāk aizbraukt, paspēt un savus transporta līdzekļus laicīgi neuzsilda, logus nenotīra, tādā veidā paši ierobežojot sev kaut kādu redzamību ceļu satiksmē. Diemžēl,
Kā rīkoties šoferim, ja viņam ir braucot pēkšņi, piemēram, no smagā automobīļa, uzkrīt uz jumta un uz stikla šito ledus gabals, bet tas šoferis neierauga un aizbrauc projām? Kāda būtu tā rīcība? Nu, pirmais ir tas, ka varbūt tās, kad, tā kā mēs jau redzam, cik mēs augstu stāvam, vai katrs vadītājs to var izdarīt, kā es arī pirmīgi minēju, kad mums ir ļoti jādomā par to, kas ir izveidojis uz mūsu jumta. Ir jādomā taisni par to momentu, kad ir šī snīkšana, kad ir šī atkušana. Tikpat labi ir bijušas arī situācijas, automašīna iebrauc automazgātuvē, viņi tiek nomazgāti, un tas ūdens sakrājās, un arī tad tā ūdens sakrājušais ūdens, ja viņš pārvēršās pēc tam mašīnas stāv ledu, it kā tīrs viskārtībā, bet pēc tam braucot, ja, tad atdalās. Kādai būtu jābūt rīcībai vadītājam tanī brīdī, ja nu arī tāda situācija ir sanākusi, protams, vadītājiem būtu pirmais, kas jāpiefiksē šīs automašīnas valsts reģistrācijas numurs. Tas būtu pirmais, jo bieži vien ir tā arī praksa pierāda to, ja arī kaut kas tamlīdzīgs ir noticis, ja, un arī ierodās policija, bieži vien jautā, nu kas tā bija, nu tā bija smagā mašīna, nu kāda, nu smagā, nu fūre, ja, bet nu viņas jau ir daudzas, no kuras tieši nokrita un kas bija, nu ir grūti pateikt, tāpēc vienmēr tādās situācijās vajadzētu piefiksēt šo reģistrācijas numuru, lai varētu izskatīt, ja, mēģināt sameklēt arī šo vainīgo tanī brīdī, kaut gan, nu es parasti vienmēr saku, es negribu nekad teikt vainīgi, nevainīgi, situācija viņa ir tāda, kāda viņa ir, un, protams, mums, kā kraus automašīnas vadītājiem, ir jādara visi iespējamies, lai tas jums mums būtu tīrs. Šī ir jau ļoti labi zināmā dziesmiņa, kas aicināja bērnus saprast drošības jostu nozīmi un tās izmanto transporta līdzekļos. Protams, drošības jostas ir jāizmanto katram satiksmes dalībniekam. Un ja automašīnā tas ir pašsaprotami, tad sabiedriskajos transportos un it īpaši autobusos pasažieri ar vienu ir jāmudina tos izmantot. Galu galā arī autobus vien tāds pats transporta līdzeklis vien ir, un arī viņam var nākties strauji bremzēt. Ja pasažieris nav piesprādzējies, tad var gadīties ļoti nepatīkamas situācijas. Un tieši tāpēc sociālajā kampaņā piesprādzēja rītdienu. Pasažieri tiek mudināti izmantot drošības jostas. Un kāpēc tās neizmantot, ja jau ražotājs tādas ir ieviesis? Labdien! Jā, labi. Paldies! Lai gan vairumā starppilsētu autobusos jau labu laiku ir pieejamas drošības jostas, ir novērots, ka autobusa pasažieri tās izmanto visai kūtri. To ievērojuši ir arī paši autobusu vadītāji. To, kas it kā liekas cilvēkiem tāpatās braucot ar autobusu, kad tas autobuss ir ļoti lēnīgs un prātīgs. Bet autobuss tāpatās veiksmīgi iekļaujās kopējā satiksmē un tas ātrums, ar kādu mēs pārvietojamies, kaut vai tas pats maršruts uz Rīgu, ka tāds parasts vidējais ātrums ir apmēram 80-85 km/h. Nu, tas, ka mēs plūdeni uzsākam, mierīgi bremzējam, nenozīmē, ka tās situācijas varētu reizēm veidoties tādas, kad ir nepieciešams kaut vai ļoti strauji bremzēt. Un tad ir svarīgi, lai tie cilvēki paliek tomēr savās vietās. Lai uzlabotu drošību autobusos, šoferis Edgars braucēnu laikā aicina pasažierus piesprādzēties, viņiem izskaidrojot iespējamos riskus. Labdien, mani sauc Edgars un šajā braucienā esmu jūsu autobusa vadītājs. Gādāšu, lai mēs droši un laikā nokļūstam gala punktā. Tomēr ceļā neesam mēs vien un arī šeit pie stūres nav iespējams paredzēt, cik pieredzējis vai vienkārši veiksmīgs ir katra mums pretim un garām braucošs transporta līdzekļa vadītājs. Tādēļ es jūsu lūdzu. Lietojiet drošības jostas un piesprādzējieties katru reizi, kad jūs dodaties ceļā ar autobusu. Šajā autobusā jūs atradīsiet mazās divpunktu drošības jostas katram sēdeklim un lūdzu katrā sēdeklī arī tās lietojiet. Ārā ir ziema, slīd. Lūdzu sargiet sevi, sargiet pārējos autobusu pasažierus. Lūdzu piesprādzējieties. Paldies un veseli braukuši!
Nu, bez uzaicinājuma ir tā, ka ja es neko nesaku, tad ir tā, ka es dzirdu tagad pēdējās reizēs, kad apmēram kādi trīs klikšķi ir salonā te priekšpusē, ko jūt. Nu, un pēc uzaicinājuma tad jā, tad ir vairāk. Tad cilvēki tomēr kaut kā aizdomājās un tomēr piesprādzējās. Pirms gada kaut kur es biju vienā norīkojumā ekskursijā Igaunijā un satrāpījās tā, ka tur bija notikusi tajā rītā autobusa avārija. Un par radio, tā bija krievu stacija, kur skaidro varēja saprast, tur arī teica, ka pirmais ceļu policija izvērtēs negadījuma apstākļus un apdrošinātāji izvērtēs katra cietušā, vai viņš ir bijis piesprādzējies vai nē. Un tajā reizē sanāca, ka tie, kas bija cietuši, tie bija tikai tie, kuri nebija lietojuši šīs jostas. Tāpat šoferis aicina pasažieriem autobusā ievērot arī citus drošības noteikumus, īpaši kāpjot ārā no transporta līdzekļa, kā arī kā autobusu sagaidīt. Būtu svarīgi tajā brīdī, kad tuvojamies pieturā, kur cilvēks vēlās izkāpt ārā, lai viņš necenšās šeit pa trepītēm nokāpt lejā līdz priekšējām durvīm. Vai līdz pēdējiem brīdim, kamēr autobuss ir kustībā, lai cilvēks turās. Jo tagad sevišķi ziemā, kad pieturs tomēr un tomēr ir tā vieta, kuras tiek pēdējās iztīrītas no sniega. Tas veido, kad pirmie autobusi ir uzbraukuši kurkulīšus un tieši pēdējā brīdī, nu pat jau stāšos nost, kad autobuss vienkārši šādi nopeld, nu var nokrist. Labāk ir, kad turēties līdz pēdējiem brīdim, ja tas ir iespējams, nu kaut vai piesaist priekšējā beņķī un pabrīdināt šoferu laicīgi pieturā vēlos izkāpt. Braucot ikdienā starppilsētu reisos, autobusu vadītājs Edgars Zaķis novēro dažādas situācijas. Tāpēc aicina autovadītājus nebūt pārgalvīgiem, jo tieši no viņu darbības var būt atkarīga citu līdzcilvēku drošība. Es gribētu teikt, ka kaut kādu 10 gadu laikā, ja tā paskatās atpakaļ, tad tomēr un tomēr uzlabojās. Bet es neizslēdzu arī pa brīžam tādas iespējas, kad ir cilvēki, kur vienkārši brauc ļoti pārgalvīgi, un nedomājot par to, kas, nu, par pārējiem satiksmes dalībniekiem. Visbiežāk, kas nāk šādās reizēs, prātā uzreiz ir tās pārgalvīgās apdzīšanas, kad divi lielie transporta līdzekļi ir spiesti bremzēt, lai viens gudrītis tā fiksi veikli pa vidu varētu izšņaukt cauri. Un tas ir biežākās tādas ekstrēmās situācijas ar pārgalvīgiem apdzīšanas manevriem. Visbeidzot, kā mūsu, tā autobusa šoferi ieteikumus pasažieriem ir domāt arī par to, kā būt redzamiem, īpaši dienas tumšajā laikā. Vēl viena situācija, kas šādu izraisa tādu negaidītu vajadzību apstāties, ir bezatbildīgie pasažieri, kuri vēlās braukt. Diennakts tumšajā laikā un mikrēšļu stundās stāvēt pieturā un pilnīgi nekam nebūt līdz, ne lukturītim, ne vestei. Tagad ziemā ir arī savādāk tas, kad ir tomēr ceļa malās ir valņi. Un tie valņi daļēji ar ēnām nosedz lukturu gaismu, ka es to pieturas platformiņu nevaru tik labi pārskatīt. Un brīdī, kad es ieraugu to cilvēku, man ir jāizvērtē, vai mana bremzēšana būs droša tiem, kas brauc man aiz muguras, kas brauc man pretim, lai es neizstāju savā arī situāciju, jo tajā brīdī es vairs nevaru paspēt un apstāties pieturā. Un tas ir pēdējās situācijas, ko es esmu dzirdējis arī no kolēģiem, kad uzkrītoši daudz cilvēku vienkārši pilnīgi bezatbildīgi. Viņš stāv pieturā un neko. Viņam ir mobilais telefons līdz, nu kaut vai tik daudz, kā ieslēdz, lai ekrānā ir gaisma un šādi pakustini pretim to ekrānu, pret to autobusu, kas tuvojās. Un es varēšu mierīgi plūdeni apstāties un droši to izdarīt. Ar šo mūsu šīs nedēļas raidījums ir galā. Un atcerieties, ka jārūpējas ne tikai par savu, bet arī citu cilvēku drošību. Tāpēc pirms dodieties ceļā kārtīgi notīriet savu transporta līdzekli un piesprādzējieties. Galu galā svarīgākais ir tas, lai visi galamērķi nokļūtu sveiki un veseli. Visu labu līdz nākamajai reizei! Man redz kamerā? Ir ok, Mati? Satiksmē bieži redzams, ka autovadītāji ir bijuši slinki un braukts ar visu kupenu savā auto jumta.
Jā, nu ko lai saka? Uz priekšu aizdien. Tu raksti, ja? Klip, klap, klip, klap. Spradzējies, spradzējies. Klip, klap, klip, klap. Uz priekšu aiziet. Jā, nu nē, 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 nē. Nē, piem. Nē, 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 toņi. Nē, nē, nē. Nu tad jā, nu tad jā. Tad jā, tik labi, nu tad jā.